varēs barot, vai ne? Paldies, jā. Redzējāt nopirkt burkāniņus. Esam atbraukuši uz vietu, kas saucās Piemājas. Piemājas mini zoo brieži. Lieliski vieta, kur atbraukt ar ģimeni un atpūsties un pabarot dzīvniekus. Kas tas tāds ir? Jūras cūciņa, ne, Saulīte? Jā, un mans gailītās klietās. Pasies gailītis, jā. O, super, vai ne? Var pabarot viņus, vai ne? Tu barosi viņus? Es atranulā, ne. Jā. Es gailītās klietās. Par šo, ko es paspēju izlasīt, ka šeit esot dekoratīvie putni dažādi, un šo vietu izveido 2013. Gadā, nu tad tagad jau ir 6 gadi, kopš šī vieta eksistē. Vairākas reizes esam braucis šai vietai garām un pat nezināju par šīs vietas eksistēšanu, bet es redzēju, ka te daudz mašīnas ir un tagad arī praktiski pilns stāvlaukums ir. Esat varbūt filmās redzējuši, kur vistas kaujās cīņa. Šitā reku ir kaujas vista, kur rakstīts ir angļu kaujas vista. Labs netāds. Bet tas ir kā pāvas līdzīgs. Jā, bet tas nav pāvas. Fazāns? Nevar būt. No. Ajās šitās, nē, bet tas ir zelta fazāns. O, kas tad tas ir? No? Atvis kāds krāsai. Nu, ja es jau jums rādīju, jūs jau aizskrējā pāvā. Čābo vista? Čābīgā vista? Kura tā vista ir? Čābo vista. Ar reku pats ir pāvas. Tā ir ļoti redzīt. Paldies, cik līdzies, vēl jūras cūciņas te. Man tik daudz burkānes, es domāju, ka es viņus pats varēšu ēst drīz jau. Esi dzīvnieku draugs, nebro, ar līdzestu barību. Šeit uz vietas to pārtīku var nopirkt. Granols, man liekas, bija 50 centi, un burkāni jau nemaldos bija eiro. Paskatieties, kā šitais ir. Viņam ilkņi kā meža cūkai. Baigi jocīgi. Jā, un tā ir zobi, asi. Šitais sānis pagriezies, lai riktīgi var saredzēt. Upasies. Interesants, vai ne? Jā, ļoti. Ben tās īsti, ka nevar saprast, neizdevies vai kas. Kaut kāds sajaukums interesants, nu. Baigi interesants. Pastāsts, kāpēc viņam tie ilkņi bija? Paredzēti kaujām. Kaujām? Jā, nevis, nu, nevis ragi, bet ilkņi. Nu, tie jocīgie, kā meža cūka, jā? Jā. Bērni, viņi pa bembī nosauc. Kaujas bembīs tad. Drošāk. Līdz kā viņš? Ņemēt vēl burkāniņu sekuru. Nā. Nu, es pagaidīšu pat paēdīs. Labi, es, Līva. Atstājiet vēl tiem apģimniekiem. Dažādas šūpulas, kur bērni var pašūpaties laukumiņu. Piknika vietas ir atsevišķi rezervēt, samaksāt par viņiem un droši varat piknikot šeit. Šeit ir lielais aploks. Šās ir stirniņas, jā, Saulīte? Jā, un asja tur ir briedis buļ. Briedis? O. Un aitiņ, to arī daudz. Tur baro, Saulīte? Un burkāns. Burkāns. Aitām. Bet visi grib. Neizbaro visu, citiem var atstāt. Nu, pēdējiem. Paskaties kāds. Jā, skaists. Skaists, ne? Pēc pieredzes uzreiz saka, ka ar vienu burkānu grozu un ar tiem granolām būs par maz droši ņemiet vairāk, tāpēc, kad bērnam ir interesanti parot to dzīvnieku, tie ir ļoti daudz, kad ar vienu točnā būs pa īsu. Ņemiet uzreiz vairāk divas vai trīs, ja? Granolas arī droši ņemiet. Nemaksā tik daudz kosmosa, ja? Un tas ir šeit atļauts barot, tāpēc viņi speciāli tieši šitos pēc aizsas. Piecēlās. Tāds liels aploks, kur tur tālāk var redzēt, ka tiem kokiem vēl ir viens, divi. Es kaut kāds divus redzu tur tālāk. Nekas man aizgāja. Iedod šitos. O, jā, jā, jā. Paskaties, kur rakstīts ponijas var iekost. No ko viņam nedod, tāpēc ēst? Nu, es nedošu, ne, man rokas nokodīs. Ko tu darīsi? Iedod viņam paēst. Hop! No tā. Par cenām šeit ieejas maksa šeit no pieaugušā ir 3 eiro un no bērna, kas skaitās 4 gadi, ir 2 eiro.
Ja ir vairāk, piemēram, ģimene, tad ģimenes biļete maksā 8 eiro. 2 eiro viens aplīts ar ezelīti. Pagaidi, tu liels piebrauks klāt. Nu, pagaidi, jau teiks, ka... Jānoriktē. Ezelīts spītīs. Nu, turies tagad tur. Liet rodas. Un kāju. Opa! Un turies, jā? Ne pa labi, ne pa kreisi. Super. Nu, turies, jā? Turies, turies. Lēnītē. Čau, Sāli. Nu, izvizinājies? Nu, kāpsim nost. Ačur. O, saka paldies. Paldies jums. No tā. Divi eiro. Un bērnam liels prieks. Ar ezeli. Izmet līkumiņu. Ai, tas kazas, kas te vēl zosis. Nezinu, kas te ir pasit. Padās. Mazie padās. Tā. Mazie kaziņas. Te ir smilškas, kur spēlētīs, un te mājā ir kluči, ko var paspēlēt. Jā, mājās klucīšu bērniem. Tu redzēt, arī, kad bērnam paliek garlaicīgi, var arī paspēlēties, vai ne? Jā. Jā. Nu, ejam pašaupoties ar bišiņu. Nu, pašaupoties. Padariņa! Padariņa, atgatīgas augs! Nebēl augs! Ar roku šitā te pumpē. Šodien nav ūdens. Lūk, šādi arī izskatās tas namiņš, ko jūs varat rezervēt ar draugiem un ģimeni, pasēdēt, papiknikot. Tā jā, ir grills pie katra, jā, galdiņš un forš nojumīt, kur varēs arī pasargāties no saules vai arī lietus. Un tā arī pie katra ir, tur arī ir. Tā kā droši varat ņemt cepjamos līdz un te jau būs, kur uzcept. Vienīgais pašiem oglus ir jāpaņem. Aptūnos laiks, kas šeit jums jārēķinās pavadīt, tas ir maksimums 1 stunda. Ar 1 stundu jūs šeit pilnīgi pirīs. Tas ir skatīt. Dzirdat? Paskatīties, pilns koks ar maziem putniņiem. Paklausoties. Baigi, sasēdušies, te ritīgi ir. Nu, ot, un ar 1 stundu jums pilnīgi pietiks. Atcerieties, ņemiet 2 traukus līdz to barojamo, jā. Lieliski vieta, kur atbraukta ģimene ar draugiem. Labi pavadīt kaut kādu brīdi no brīvdienām. Tā izmantojiet laiku, kamēr ir labs laiks. Braucat uz šeien, sauriešos. Piemājas mini zoo, brieži.